Mainoties ministru kabineta regulām par daudzdzīvokļu dzīvojamo māju apsaimniekošanu, Īkšķeles nodadomes deputāti aizvadītajā sēdē skatīja sagatavoto lēmumu projektu par pašvaldības aģentūras Līvi apsaimniekošanas maksu. Apsaimniekošanas tarifu nemainījām. Viņš tikai vienkārši kādreiz bija pieņēma tarifu komisiju viņu, vai ne, viņš bija apstiprināts, un tagad viņš aiziet saistošos noteikumos. Un tā izmaiņa nav tāda, tur izmaiņas būs tām mājām, kurām ir jau noslēgta līguma par mājas apsaimniekošanu katrai mājai atsevišķi. Ja? Tur tas tarifs var nedaudz pamainīties uz vienu otru pusi. Ja? Un manā skatījumā tas tarifs kā tāds darbosies katrai mājai atsevišķi. Tad, kad būs tie ministru kabineta noteikumi pilnīgi visām mājām piemēroti. Pašvaldības aģentūras Līvi apsaimniekošanā atrodas gandrīz 20 mājas un iestādes. Vidējā apsaimniekošanas maksa dzīvojamās mājās ir 34 centimi par kvadrātmetru. Tarifs būtībā atbilst māju tehniskajam stāvoklim, norāda aģentūras pārstāvji. Painteresējos, kāda situācija Rīgā par kvadrātmetru. Un tātad tur gan bišķi no rajoniem atšķirās lētākais, kas Rīgā ir 0,35 centīmi. Ja. Bet fakts jau ir tāds, ka mums ir tas dzīvojamais fonds tāds, kāds ir. Ja? Un šie cilvēki, tie ir mūsu novada iedzīvotāji, kas tur dzīvo un kaut kādā veidā arī nāk pie pašvaldības un ar tie zvani, kad ir tik liela apuras rēķini, tad ar cilvēkiem ir diezgan grūti iestāstīt, kad ir siltummēsls, ir šis skaitītājs, ir megavatstundas izmaksa, kura mainās. Ja no gāzes tarifa katru mēnesi staigā. Tā kā šeit šī iespēja kaut ko izteikti samazināt. Lielākās diskusijas gan raisījās par augsto apkures maksu. Vēl aizvadītajā gadā, investējot līdzekļus pilsētas siltuma apgādes sistēmas modernizācijā, bija iespēja samazināt apkures tarifu par 10%. Tomēr laika apstākļi decembrī pilsētas iedzīvotāju komunālos rēķinus ievērojami paaugstināja. Vidēji par siltumu bija jāmaksā lats 20 kvadrātmetrā. Īkšķile nav nekādā gadījumā salīdzināma ne ar Ogri, ne ar Rīgu. Un, teiksim, ar Ogri vēl varētu kaut kā salīdzināt, bet Īkšķile ir maza pilsētiņa, māju nav daudz, dzīvokļu nav daudz, un gāzes cenas izmainās attiecīgi. Vai viņas izmainās no gāzes patēriņa daudzuma. Ja? Teiksim, Ogrē ir viena cena, Īkšķilē ir dārgāka cena un Rīgai ir vislētākā cena, jo viņai ir liels apjoms un attiecīgi arī gāze. Tāpēc mēs nekad nevaram līdzināties nesalīdzināmiem lielumiem. Jau esam informējuši, ka pašvaldība plāno atbalstīt iedzīvotāju iniciatīvu māju siltināšanā, kas būtībā ir vienīgais veids, kā ekonomēt siltumu un samazināt apkures maksu. Pašvaldība varētu sekt izmaksas par energo auditu vai pārskatīt mājas parādus. Gāzes cena nav dārga, ja ir nosiltinātas mājas. Ja ir nosiltināta māja, tad ir skaidrs, ka būs uz pusi ekonomija. Jūs saprotiet? Nav dārga kurināmā, ir nenosiltināts mājas. Tāds tas sauklis ir. Zanda Tereško, Ogres televīzija.